Ilze, Ilze stāsti plašāk, cik piemērots laiks ir šobrīd ārā un kas tad būs rītdienās. Tādos biezos cimdos vēl. Labrīt, jā. Nu, rokas vēl no rīta salst valsts rietumos, starp citu gaisa temperatūru joprojām saglabājas vēl nedaudz zem 0 grādiem. Un tur arī ir nokrišņi novērojami, tāpat arī valsts centrālajā daļā, bet nokrišņu zona pakāpeniski virzīsies pāri uz rietumiem. Līdz ar to tikai rīta stundās vēl gan sagaidīsim, kā slapju sniegu, tā arī lieta. Pārējā dienas daļa Latvijā būs lielākoties sausa. Debesis no austrumiem arī pakāpeniski skaidrosies, līdz ar to rīts var radīt visai maldīgu iespaidu. Un vēl noteikti jāmin, ka šodien gaisa temperatūra lielā daļā valsts sasniegs plus 10, plus 15 grādus. Vēsāks būs vienīgi vietām rietumos, Kurzemē, kur būs vairāk mākoņu, tur termometrs stabiņš svārstīsies ap plus 4, plus 9 grādiem. Arī Rīgā rīta stundas mākoņainākas ar lietu, dienas laikā nokrišņi mitēsies, uzspīdēs saule, un arī Rīgā gaisa iesils līdz plus 13, plus 14 grādiem. Un prognozes liecina, ka šis siltums mūs sagaidīs arī svētku brīvdienās, arī lieldienās, taču ik pa laikam būs gaidāms arī lietus, bet manuprāt, kopumā jo laiks tiešām mūs lutinās ar šo siltumu, tādēļ paņemot līdzi lietussargu, lieldienas noteikti var doties ārā svinēt.